Čau visiem jaunajā vlogā. Šis būs nedaudz tāds savādāks. Vēlējos nedaudz parunāt par lietu, par kuras jau domāju mēnešus, vairākus gadus un pie kuras arī cenšos piestrādāt un implementēt savā ikdienā. Šī lieta ir dopamīns un dopamīna deva, no kurienes es iegūstu šo dopamīnu sitienu. No kādām aktivitātēm šis dopamīns man tiek aktivizēts. Un vispār, kas ir dopamīns? Dopamīns ir tā ķīmiskā viela, kas tavām smadzenēm liek justies labi. Kad tavas smadzenes dabū šo dopamīnu sitienu, tad viņiem ir tāds, uz šo brīdi mums ir labi, viss ir labi, viss ir super malts. Tu esi padarījis labu darbu. Tā ir, kad filmē video, sieviņa zvana traucē man, jā? Ja? Paldies. Ko labi pateiksi vlogam? Šis video ir vislabākais pasaulē. Un būtībā viens no iemesliem, kāpēc mēs par kaut ko daram, cenšamies sasniegt, ir, lai dabūtu šo atalgojumu, šo dopamīnu. Mūsu ķermenis ir kā ēzelīts, un mūsu prāts ir tas čalis, kas sēž uz ēzelīšu, un viņa priekšā tur burkāna. Ķermenis šo burkānu redz kā atalgojumu, un tāpēc viņš iet, un mēs kaut ko daram. Mēs kaut ko daram, lai iegūtu šo atalgojumu, lai būtu dopamīnas sitiens, lai būtu mums laba pašsajūta, laba sajūta uz to īso brīdi. Labā pašsajūta var nākt, ka tu aizej uz sporta zāli. Tas atalgojums ir, tu labi sajūties par sevi, vai arī tu saņem kādu komplimentu, vai arī tavs spēks aug, vai lai kas arī būtu, tu ej uz turieni, lai iegūtu šo atalgojumu. Vai arī tu izpildi kādu mājas darbu, un tas atalgojums ir, vecāki tev uzslavēs, vai arī tev vecāki uzslavēs par labu atzīmi, vai arī tu pats paliksi gudrāks. Bet ja mēs ikdienā saņemam jau šo dopamīnu sitienus no visādiem citādiem veidiem, tad vai šis ēzels negrib dzīties pēc tā burkāna, jo viņš ir pilns, viņš ir pārēdies, viņš jau ir aizgājis uz viedru galdu un apēdis visu, ko varēja. Tāpēc tev bieži var likties pats, kāpēc esmu tik slings, kāpēc man negribas to darīt, kāpēc man negribas kaut ko produktīvi izdarīt. Vienīgais iemesls nav tāpēc, varbūt, ka tu esi slings, vai arī ka tāpēc, ka tu negribi to darīt. Lielākais iemesls varētu būt tāpēc, jo es saņēmu šo dopamīnu sitienu, šo atalgojumu sajūtu no kādām citām fake lietām. Un mūsdienu pasaule ir ļoti, ļoti laba, lai iedot mums šos fake dopamīnu sitienus, šīs labās sajūtas, ko mēs varam dabūt uzreiz un tagad. Tāpēc arī tik ļoti daudz cilvēki ir atkarīgi no narkotikām, no cigaretēm, no alkohola, no pornogrāfijas, no sociālajiem mēdījiem, no TikTok arī. Visām šīm lietām tu dabūti dopamīnu sitienu tagad, uzreiz, šajā brīdī. Un tu sajūties uzreiz labi. Un darot šīs lietas vairāk un vairāk, tu vairs negribi dzīties pēc tā burkāna, tu vairs negribi darīt neko produktīvu, jo tu it kā jau esi piemuļķojis savas smadzenes un tu jau jūties labi. Nav vairāk vēlme iet uz zāli, tev nav vairāk vēlme mācīties, tev nav vairāk vēlme lasīt grāmatu vai darīt kaut ko produktīvu. Un vēl ir tāda lieta, ka cilvēkiem mūsdienās ļoti patīk aprakt, noslēpēt savas kaut kādas sāpes vai problēmas ar šiem augstajiem dopamīna sitieniem. Kad cilvēki iegūst šīs dopamīna sajūtas no visiem šiem veidiem, uz to brīdi viņi jūtas labi, viņi jūtas, ka viņiem viss ir kārtībā, viņi ir aizmirsuši par savām sāpēm, aizmirsuši par visām tām lietām, ar kurām jātiek galā, un tajā brīdī, uz to brīdi viņiem ir viss kārtībā, viņiem ir forši, viņiem ir labi, viņi ir saņēmuši to dopamīnu sitienu, to nelielo prieka dēbu. Kā mēs jau zinām, un labākais veids, kā augt, ir tikt galā ar problēmām, tikt galā ar sāpēm, tikt galā ar tām emocijām, kas ir dziļi, dziļi iekšā. Tā jau pāri visam, dopamīns ir ļoti laba lieta. Es tev iesaku paskaties, no kurienes tu to saņem. Cik tu ļoti strādā, cik tu ļoti pieliecies, lai saņemtu šo dopamīnu sitienu. Es domāju, ka 99,9% no visas cilvēks vajadzētu paņemt dopamīnu gavēni. Vienkārši paņemt dienu, ka tu neesi sociālos mēdījos, visus šos veidus, lai iegūtu tūlītēju dopamīnu sitienu, tu izslēdz ārā no savas ikdienas. Tad tev atkal būs vēlme darīt lietas, kuras ir grūtas, kuras tev pilnveidos, jo tu vēlēsies saņemt šo dopamīnu sitienu, bet tu vairs nevarēsi viņus dabūt no tām iepriekšējām lietām. Tagad tu saņemsi no tiešām produktīvām lietām, kuras tu ikdienā varēsi darīt. Jo tas ir veids, kā tu būtībā visu šīs lietas, kuras tev tagad liekas garlaicīgas, padarīs interesantas. Jo tagad tu tās lietas arī vēlēsies pats darīt. Tu vairs nejūtīsies tik slings, tas neliksies vairs tik garlaicīgi. Pēc iesaku piedomāt pie tā paņemt tādu gavēnu. Zini, ka sākumā tas ir ļoti grūti, jo
pāriet no tā, ka tu dopamīnu var dabūt šādi, uz to, ka tev ir jāstrādā, lai to dabūtu, tas ir grūti, tas ir process, tas nenotiek uzreiz, bet tas ir tā vērts, jo tu iemaini to tūlītējo dopamīnu sitienu pret ilgtermiņu tādu apmierinājumu, ilgtermiņa gandarījumu, ka tu esi kaut ko sasniedzis, ka tu esi kaut ko paveicis. Tas ir tas patiesais gandarījums. Viens no maniem šiem dopamīna sitieniem ir iešana uz sporta zāli, kur es attīstos, tur es iegūstu šo atalgojumu, un tas ir arī tas veids, es jūtu, kā es varu augt, pilnveidoties. Es arī jūtu, ka tas ir veids, kā es varu citus iedvesmot. Cerams arī, ka tevi sanāk iedvesmot. Un, tā kā cerams, ka nedaudz šis tev palīdzēja, ka kaut ko iemācies, kaut ko varbūt saprati par sevi. Cerams, ka arī pielietos to. Ies un sasniegs lietas, pilnveidosies sevi, attīstīsies un sasniegs tos sapņus un tās lietas, kuras ir tavā sirdī. Bet tagad ejam uz zāli. Šodien būs tāds nedaudz mierīgāks treniņš. Nedaudz atkal esmu savulcis kaklu. Nu, tas jau standards, ka tev ir kaut kāda trauma un to jau kādu nedēļu ir okei. Okay. Tu beidz darīt tās lietas un vingrinājums un staipījienas, lai būtu okei okay tam kaklam, to aizmirsti. Beidz darīt un atkal sāk vilgt. Un tad, kad tu atceries, pēc jāšana būs tāds mierīgāks treniņš, mazāk svaru, mazāk slodzi. Bet jā, tik un tā būs pumpas. Aiziet. Treniņi arī dažreiz ir 40-50 minūtes iekšā ārā, dabū labu pumpi, izdar tos pāris galvenos vingrinājumus. Ceru, ka tev patīk šis video, ļoti novērtē tavu laiku, saprast, ka tev patīk arī šādu veidu video, kaut pamācošu, motivējošu. Jā, uzspied lūdzu laiku, uzspied subscribe un te jau tiekamies nākamajā video.